tīkla studijā ir atkal ciemiņi un ir ieradusies grupa daudz Jāņu. Daudz Jāņu šobrīd ciemos pie mums. Jānis Lipšāns, Jānis Upmanis Holšteins. Labvakar, otrādāk. Labvakar. Jānis Holšteins Upmanis. Jā. Nu piedod. Kā? Es zinu, tu neesi gulējis. Es esmu gulējis, bet ļoti slikti, paldies. Arī tas skaitās. Paldies, bet mēs tiekamies ļoti svētīgā laikā, mēs tiekamies lieliskā kompānijā. Miļevska kungs arī ir klāt, diemžēl jūs pianistes. Uģīts Krišjāns. Uģis Krišjāns. Uģis Krišjāns, momentā neesmu gulējis, neatpazinu. Vai, mums vajag rēkliņu uztaisīt Uģim, vienkārši Uģis Krišjāns. Mums ir Lipšāna ģimenes atvases. Jā. Emīls un Elīze. Jā, viņi arī ļoti labi redzami visiem tiem, kas mums pieslēgušies caur LSMLV vai arī caur mūsu mājaslapu. Video tiešraidē, kas 24 stundu laikā dodas no šejienes pāri visai Latvijai un visai pasaulē. Ziņojot šo ziņu, kuru ziņojam mēs, un tā galvenā ziņa ir, kā jūs to ļoti labi ziniet, izgaismot tās ģimenes, par kurām nezinu kādu iemeslu dēļ mēs neesam iepriekš vispār runājuši. Tās ir ģimenes, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām, un tieši, kā jūs ieradāties, kungi, un taisījāt saunčeku, es saņēmu izziņu, kurā ir sastapies Iņu un Jaņu, kas ik pa laikam sastopās arī šeit stikla studijā, un kas ir pilnīgi normāli, jo mēs visi esam cilvēki. Un izziņā ir rakstīts, jūs darāt neticamu darbu, kas ir kompliments, un par kur, protams, gribas teikt paldies, kaut nekā baigi neticam. Te nav, es stāvu šeit, pulci ir, dators ir, un viss notiek, un 30 vismaz iesaistīti cilvēki darbojas aši un knaši, lai viss šis reāli notiktu. Bet kā raksta klausītājs, varbūt palīdzētu vairāk algebras, piemēram, cik ir tādu bērnu, kam vajadzīga asistenta un cik stundas šobrīd katram ir dotas. Nu, realitāte es teicu, ka esmu to jau stāstījis, es esmu izvilcis pēc savu rēķinu, ka apmēram, lai vienai ģimenei reizi nedēļā mēs uz vienu darba dienu iedotu šo asistentu, mums ir nepieciešami 2000 eiro, un šādas ģimenes ziedot LV redzeslokā ir 44, dēļ tā, ka Latvijā īsti līdz galam nav sakārtot invaliditātes uzskaita, kā es to esmu iemācījies šajās dienās. Mums patiesais ģimeņu skaits īsti nav zināms, bet nu šīs ir tās 44 ģimenes, kurām vienkārši nav citas iespējas. Viņi ir devušies pie ziedot LV un jautājuši, vai jūs varat mums palīdzēt. Un ir arī noteikti daudz citas ģimenes, kuras pēc šī maratona to darīs. Tāpēc, ja kāds grib pliku matemātiku, man sanāca 88 tūkstoši eiro, nozīmēt, ka šīm 44 ģimenēm būs reiznedēļā vienu dienu. Asistents Jānu, kas tur bija uz tā čeka rakstīts? Uz tā čeka, cik es pats tikko dzirdēju, bija 37 598 un 38 eiro centi. Nu tad lūdzu, Jāņu, līdz tiem 88 tūkstošiem mums vēl kur ir iet. Ir, bet arī laiks ir. Tā jau tā labā ziņa. Tā ir labā ziņa. Līdz kuram datumam, ja mēs varam atgādināt? Es domāju, beidzam datumoties 50 stundas. Tas ir tas ceļš. Tie pat vairs nav datumi. Stundas ir skaitīts. Tas ir tas, kas ir jānoskrien. Un, nu, vienīgais, ko es no savas puses varu apsolīt, miegam tērēt tik maz, cik vien var un būt visu laiku nomodā, lai nepaskrien garām neviens ziedojums, lai nepaskrien garām neviens īpašais stāsts, tas, ar ko mēs nodarbojamies. Bet Jāni Lipšāni, Picasso, Jāni Upmani Holštēni? Jāni Holštēni Upmani. Jāni Holštēni Upmani, Goran Gora. Kāds jums ir šis pirms svētku laiks? Jāni? Nu, tramīgs, tā kā daudz lietiņas ir jāpaspēj izdarīt, un visnotaļ... Ko tu sauc par lietiņām? Jeb tie tomēr darbiņi. Nu, taču dāvans mazie grib un arī dzen uzmanību, kas bieži vien aiziet darbos un vienkārši... Mazie draugi, bet vai tad tās dāvanas nenesīs Ziemassvētku vecītes? Nē, jā. Jūs kur ielikāt to ka vēstuli? Tu ledskapi ielikāt, jā? Nebija vēstuli, es redzēju, saldātavā ir kaut kas. Jā. Jūs rakstījāt. Jā, tu man viendien privātā sarunā teica, ka tev decembrī ir cik koncerti? Jā, decembrī man ir 16. Līdz ar to var teikt, ka darbiņi ir gana daudz. Vēl dzīves. Vēl dzīves, bet vēl mazliet vēl priekšā ir pāris koncertiņi. Bet tas jau viss ir forši, ja es varu cilvēkiem dot to, ko viņi vēl šajā laikā, tad ja tas ir brīnišķīgi. Un vēl brīnišķīgāk ir piedalīties arī šajā akcijā, kur es jau gaidīju, kad man zvanīs, jo es pat neapsveru iespēju, ka es varētu šeit nenākt, jo man šķiet, ka šis arī tas labais darbiņš un īstais laiks un īstā vieta, īstie cilvēki, kuriem šādas lietas darīt.
Un runājot par akcijas mērķi, man uzreiz varēja sevi asociēt, jo es arī vairākus gadiņus jau sadarbojos ar tādu fondu Nāc līdzās, kuru rīko katru gadu skates jauniešiem bērniem ar kustību traucējumiem. Un tad ir tāds vesels lērums ar populāriem mūziķiem, kuri pēc tam lielajā noslēguma koncertā uzstājas kopā ar šiem jauniešiem. Un tad es arī pāris gadus jau esmu ņēmis dalību, tā kā es ļoti labi zinu arī no tās otras puses, kā tas īsti ir. Es tavam draugam Knutam Skujiniekam jautāju, un viņš aizmaldījās kaut kur atbildē, bet es dzēniekam Knutam Skujiniekam jautāju par to, kāpēc mēs kā sabiedrība nostājamies malā, kāpēc tu, Jāni, nostājies malā, kāpēc tev nav viena auga? To laikam tā grūti atbildēt. Nu, tas ir jāsajūt katram pašam sevī, jo redz... Taču varētu darīt kaut ko citu tajā laikā. Nu, normāli uzspēlēt atkal kādu kotletu. Nu jā, bet redz, mākslinieks jau ir tāda trausla dvēsela, ka viņam gribas samīļot visus sev apkārt cilvēkus un dalīties ar labo, ar gaišo un tie veidi, kā to var darīt. Un, ja es, piemēram, dzīvotu savā kaut kādā stikla būrī, nu ne šajā, bet kaut kādā būrītī Vāveres ritenī, man interesētu tikai pēļņu un kaut kāds tur sportiņš vakaros un no rītiem un tas viss, un vakarā filma, tad droši vien, ka man galīgi vienalga būtu, bet es redzot cilvēkus sev apkārt, es jau redzu, praktiski visus slāņus, kādi vien mums ir šis kolorīts un katrs no tiem ir cilvēks. Nu, un jo vairāk es gribu teikt, ka mēs ar savu, kā saka, uzmanību šeit piesaistām arī citus, un mums ir liels prieks, ka mums atsaucās draugi šajā gadījumā Uģis un Mārtiņš, un nāk talkā. Super. Vai jūs esat arī loterijai atnesuši kaut ko, jo visai drīz būs laime saka, ap pulksteni deviņiem. Banāns būs atpakaļ studijā un visi pārējie un visas tās mantiņas, kas ir sakrājušās pēdējās dienas laikā zem eglītes, tādu tur tiešām diezgan padaudz, tās nonāks pie tiem cilvēkiem, kas dara labu darbu. Tiem cilvēkiem, kuri nestāv malā, tiem cilvēkiem, kuri izvēlas savu dziesmu par 5 eiro dot 5 LV mājaslapā. Mums būs kaut kas uz ātro jāizdomā. Es īsmā uz ātro kaut ko izdomā mājās. Man ir tāda sarkana kastīte. Oh. Super. Šāda te. Kas šajā kastīte ir iekšā, jūs jautāsiet? Tad ļauj man pajautāt. Jāni Holsten Upmani. Jā. Sakiet lūdzu, kas šajā kastītē ir iekšā? Šajā kastītē ir tas, ko tu vismazāk gaidītu, tur ieraudzīt. Tātad vismazāk es vismazāk gaidītu ieraudzīt malto gaļiņu. Nu, kaut kas tuvu tam. Jo to man nevien, to tev nekad nebūtu ļāvuši ienest šeit iekšā. Šī mantiņa, kas ir iekšā, ir datējuma ar 2006. Gadu, kad iznāca Goran Gora albums, mazalbums Two Hands, Four Songs. Platīte. Un mēs ar draugiem sēdējām un šīs platītes zīmogojām. Un lūk, šeit mani paķēris līdzi. Zīmodziņš, es varētu teikt, ka tas, kurš dabūs šo, kļūs par Goran Gora rakstvedi, jo šeit ir iekšā Goran Gora zīmodziņš. Es nezinu tiešām, kā to var izmantot, bet tas noteikti ir vienīgais pasaulē eksemplārs. Bet bija divi zīmodziņi. Kā jā, es šobrīd ir atceros, uz otru bija A, lai cilvēks zinātu, kur pusi likt uz skaņu plašu atskaņotāju. Bet es domāju, ko ties cilvēks darīs ar zīmodziņus, kur ir A? Jā, tas... Bet tad es padomāju, ir no otras puses, ja cilvēks nezin, ko darīt ar zīmodziņu, es pat izdomāju dažādas citas pielietojumus. Piemēram, ja kādam ir izlietnē, nav tas pļūksis, ar ko aiztaisīt cieti, ja? Var vannā likt. Var kā breloku izmantot pie atslēgām, var izmantot kā Ziemassvētku mantiņu. Kā pludiņu vai svīniņu. Nu, ir ļoti daudz dažādi iespaidīgi paņēmieni, kā izmantot šo zīmezņu. Bet pats galvenais jau ir tas, ka tas ir darījis savu labo darbiņu un numurējis ļoti limitētu plašu skaitu. Un tāds tiešām nav nevienam. Un tas cilvēks, kurš nonāks pie šī zīmoga, droši man var Facebookā rakstīt un teikt, ka viņš ir kļūst par Goran Gora galveno rakstvedi. Un tad tu atpirksi to zīmodziņu kādu dienu no viņa. Par dārgu naudu. Visticamāk, jā. Jāni Lipšāni, tevis vēlēšu jaunajā gadā izturību. Tev mājās tā noderēs ik pa laikam, kā es skatos. Un, protams, lai tās rīmes dzimst, un lai aizvien ir ko pateikt, lai aizvien ir ko svarīgi pateikt. Tev, Jāni Holsten Upmani, savukārt es vēlēšu, lai arī visādi zīmodziņi rodas. Un mīļš paldies, ka jūs atnācāt šodien ciemos. Es noprotu, ka mēs dzirdēsim pupu mizes, vai ne? Ja mēs esam šādā sastāvā. Šodien dzīvajā stikla studijā, precīzi 8. Vakarā, svētdienā 20. decembrī, Goran Gora un Picasso. Šīs ir pupu mizes. Picasso Gora šovakar pie stācijas.
iedod 5, saņem dziesmu. Vairs nekā es neatceros, vien klusums vasaras vidū, kā pļava skan, kad es tai pieskaros. Pieskaros, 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 pieskaros. Vairs nekā es neatceros, vien zelta līnijas pār galvu un debesīs, kas vadīt visur, it visur, it visur, it visur, it visur, it pieskaros visur, pieskaros visur, pieskaros. Visu. Vairs nekā es neatceros, vien cilvēks, kuram svarīgāk ir sevīs dzīvot. Nevis pamest, it visu. Pamest, it visu. Pamest, visu. Pamest, it visu. Pamest, pamest, it visu. Pamest. Vairs nekā es neatceros, kā pļava man iztur, kad es tai tuvojos, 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 es tev, tuvojos, tu man, tuvojos, mēs jums, tuvojos, jūs mums, tuvojos, Radio 5, tuvojos, Do 5, tuvojos, ej, ah, Picasso, ah, jā, zini, kas vēl būtu krūt, tā pie sevis nodomāja mazā turku pupa, strupas norādes, kam sekot likt pēc pānta, Doma ārpus bļots viņai liekas interesanti. Citot gan pārmalai vērs skats, horizonta līnija, nu tievi ir kā mats. Ceļi jūtīs kūdī un jo skubir, īsinot sev laiku, viņi sev pie bubir. Lai ir vietā par apsaikas, ideja par ambīcijām ceļu laužot paustu un it viskas. Ja reiz skaitā mēs ir tas, ko atkārtojam, sagarāsim jēgu, ko pieturēt būs vērts. Lieku malā un lai šķinas. Labi, ka var atgriezties pie savas sirdsapziņas. Uģis Krišā! Ej! Mārtiņš Viļevs! Nekā es neatceros, vien cilvēks, kuram svarīgāk ir sevīs dzīvot. Nevis pamest, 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 it visur, pamest, it visur, pamest, it visur, pamest, pamest, it visur, pamest. Vairs nekā es neatceros, vien zelta līnijas pār galvu debesīs. Kas vēd it visur, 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 it visur. Adur, it visur. Dzīvajā stikla studijā dod 5 labdarības maratonā Goran Goru un Picasso. Piepalīdzot arī Mārtiņam un Uģim. Un Uģim. Un šis bija pupu mizes. Es paldies, kungi, priecīgs Ziemassvētkus, laimīgi jauno gadu, un rekur man pienāca jauka īziņa šīs dziesmas laikā uz 2020550. Sveiki, sveiciens Goranam Gora no Kārļa, Agneses un Krišjāņa. Viņš spēlēja mūsu bildināšanas pasākumā, un tikko arī noziedojām par mūsu liktenīgo dziesmu no Goran Gora One by One. Tavu vizīti, Jāņa, ņēma un ienes 15 eiro šitādu lididīngi. Super, paldies, paldies viņam. Es tā atceros vēl projām to dienu. Cerēsim, ka šo dziesmu no Hold Me Close When It Comes mēs dzirdēsim kaut kad arī pavisam drīz. Lai tiešām svētīgi svētki un paldies, ka atnācāt ciemos. Čau. Paldies, čau.